Es esmu Jānis Šaltāns, vairāk kārtējs Latvijas čempions un rekordists. Šobrīd tikai students, bet nu, varbūt kādreiz atgriezīšos. Peldēšanā es nokļuvu, ja godīgi tā netīšām. Man tēvs nodarbojās ar riteņbraukšanu, jā, un vectēvs ar riteņbraukšanu, otrs vectēvs nodarbojās ar šķērmešanu ļoti, ļoti labi augstā līmenī. Jā, viegli atlēti, man ģimenē ir vairāk, un peldēšanu vispār nekāda sakara gandrīz nav. Jā. Un bija tā, ka otrajā klasē vai pirmajā bija tā obligātā peldapmācība, ja, kur aizdzina mūsu visu klasi uz Ziepniekalnu peldbaseinu, uz mazo to varžu dīķi, kur tur bija jāpeld. Un es neatceros, es aizgāju kādiem četriem, varbūt pieciem treniņiem, un tā trenere, kas man tur apmācīja, uzreiz pasauca Gaļinu. Un Gaļina man paņēma uz lielo grupiņu, nu cik lielo iesācēju grupiņu, bet nu jau uz sporta grupu. Un tā vienkārši sāku, vecāki baigi priecājās lēca sportveids, līdz viņi uzzināja, cik maksā pelbikas un nomets. Tikmēr viņi vēl priecājās, kad uzzināja, cik tas viss tomēr maksā, tad vairs laime nebija tik liela. Tikā paiet laiks, un tas viss atmiņā palīk, kas skarbāk un skarbāk. Varbūt nebija tik traki, bet zin kā, tā kā man teiksim, vectēvs stāsta par saviem laikiem, ja viņš piepušķo, tā man liekas, es izstāstīšu, es kaut ko piepušķošu, ja. Bet nu, pa lielam bija tādas intensīvi, kad es trenējos, tāds bija viens mirklis, nebija tā, ka visu laiku, bet tāda grūtākie režīmi man bija. Celos no rīta pirms sešiem, nedaudz ēdu brokastis, centos neaizmigt, kāp mašīnā braucu uz baseinu. Man liekas, pareizi atceros, septiņos man sākās jau ūdens, es biju iekšā. Tad tur kaut kādu stundu 15, varbūt bišu vairāk bija peldēšana. Tā kā negribējās aiziet uz skolu, tad es aizgāju dažreiz uz svaru zāli, jā, vai pa kaut ko pastaipīties, kaut ko palocīties. Tad, principā, es braucu uz skolu. Skola, pusdienas uzreiz apakaļ uz baseinu. 5.45 man sākās otrais treniņš, apmēram kaut kādu stundu 45, laikam sanāca, man bija baseins. Un tad atkarīgs, cik ātri mēs varējām pabeigt, bija atkal nu, vai nu savu svaru treniņu, sausais atsakot, vai arī svaru zāle atkal. Tad tur mainījās viss, arī bija lokanības, ja, un visādi treniņi dažādi, tas sausais visu laiku mainījās. Ja, un principā tad mājās. Jau bija vēls, varbūt kaut ko nedaudz apēd un gāja gulēt. Mājas darbs pildīja pirms stundām. Savādāk iespēja nebija. Nogurums bija baigais. Ja godīgi, tad tā parasti mēs peldējām nebaigi daudz, varbūt 3 ar kaut ko kilometri, ja, katrā treniņā. No rīta vēl varbūt mazāk. Trakākais treniņš, ko es zinu, ka mēs esam peldējuši Kiprā. Jūs kādreiz Daņi intervēsiet, viņš noteikti arī to pašu pateiks. 10 kilometri bija uzdevums. Vienā treniņā es nopeldēju 9800 metrus. Es pateicu, es vairs nevaru, vēl 200 metrus, bet man bija tāds pārgrums, ka viss. Es vairs nevaru, es aizgāju uz numuriņu, atceros, un es trīcošām rokām viss slikt. Aizgāju gulēt, vairākas stundas nogulēju un pamodos, joprojām vēl bija slikt. Tas bija tāds droši vien brutālākais treniņš ūdenī, kādu es esmu dabūjis. Viss tā spiediena, nekad neesmu izjūtis, es nekad neļāvu vecākiem pat nākt skatīties uz manām sacensībām. Es vienmēr biju uztraucies un es vienmēr peldēju. Protams, es gribēju labu rezultātu, es gribēju būt augstā vietā, jā, un pierādīt sevi, ka es varu kaut ko tomēr izdarīt, jo maziņš būdams es biju diezgan švaks. Jā, un tas tikai tālāk es attīstījos. Es vairāk gribējās tomēr, tieši gribējās pierādīt sevi. Trenerē bija viens tāds sāpīgs mirklis, ko es atceros joprojām vēl no, ko man pateica trenerē, tas bija pēc Ejofa. 100 metrus mugurā es sudrabu dabūju un Latvijas rekordu uzstādīju toreiz, cik man 15 gadi bija. Un es atceros, mēs atbraucām uz Latviju, vai tas bija tur pat, tas tāds bišķi miglēnāk, bet es atceros, treneri man pateica, man jau gribējās, lai Pāvels būtu man pirmais rekordists. Tā kā, man tas bija ļoti sāpīgi, es nesapratu, kāpēc es nevaru vienkārši papriecāties, ka es esmu susits, bet viņi toreiz pateica. Tas tā kā nav nekāds naids pret Pāvelu, mēs ļoti labi draugi bijām, ja, un tā tālāk man nekas pretī, foršs cilvēks, ja, bet tas, ka vienkārši nevarēja tā novērtēt, ja, un gadiem nevarēja neko tādu labu baigi pateikt. Pateica, jā, labi nopeldēji,
divas minūtes var papriecāties un tālāk jāstrādā. Jā. No vienas puses pareizi, no otras puses, ja tev visu laiku saka, ka ir slikti un, jā, un gandrīz nekad nav labi, rēt ir labi, tad arī nu, tā morāli bišķi graujoši. Tas viss notiek. Jā, tā treniņa procesam bišķi dažreiz tā kā palīdzēja, gribējās tādu niknumu uzzinu, bet pēc laika jau tas niknums pāriet un to vienkārši tā kā gribas spēks zūd. Jābūt mandrāžai kaut kādai pirms starta obligāti, man liekas. Ja tu vispār neuztraucies, tad uz augstu rezultātu gan arī var necerēt. Bet pirms katru Latvijas čempionātu bija uztraukums un viņam jābūt un īstumā labi, bet galvenais, lai nav pārāk traki. Jā. Ja ir pārāk traki, tad tev arī tu sāc ciets tāds palikt, neesi atbrīvojies. Un, jā, bet pārsteigtākais es biju uz taisnu uz to pašu eju. Es atceros gan aizmiegu gaidīšanas telpā, jo man bija drausmīgi garlaicīgi. Un es biju ļoti atbrīvojies un gatavs, un tā mandrāža bija tik minimāla, ka viņa man tā, bija tāda perfektā balansā, ka man viņa palīdzēja toreiz labu rezultātu parādīt. Jā, bet bez mandrāžas es esmu arī startējis un nekad nav bijis labs rezultāts. Tā kā par to nevajag uztraukties nevienam. Ja ir mandrāža, tad ir labi priecājies, ka viņi ir. Tas nozīmē, ka tu baidies slikti nopeldēt. Pasaules Eiropas čempija pirmā pieredze, es varu pateikt, ka ir, tu nespēji aptvert, ka tu redzi tās zvaigznes klātbūtnē. Ja? Tas ir pirmais. Ja? Tad tu nedaudz saproti, ka tu taču esi starp viņiem. Ja? Tu piedalies tajās pašās sacensībās un labi, viņi peld ātrāk. Bet, kur teikts, ka tu pēkšņi neizšaus ja? Uz vienu startu, tur mistisko rekordu uzstīs. Tas viss var notikt, tikai, protams, uz to jāstrādā. Es cerēju iegūt pēc iespējas augstāku vietu, jā, gan Eiropas, gan Eiropas čempionātā, nu mēs junioros dabūju to bronzu. Ļoti apmierināts bija ar sevi un kā sanāca varbūt ne viss līdz galam, bet rezultāts bija labs, viss kārtībā. Pasaules pieaugušajo čempionātā es atceros gribējās pēc iespējas augstāk, jā. Un pēc iespējas labāk rezultāts es par vietām, protams, nevarēju domāt un nedomāju. Es tikai priekš sevis mēģināju parādīt rezultātu, bet arī tajās sacensībās tu peldi. Man, es atceros, peldēja blakus Japānis, tas Rio Suke Irie, vai kā viņam bija vārds uzvārds, grūti izrunāt. Un es atceros, viņš olimpiādē medaļnieks, viņš man blakus celiņā peldēja, un es viņam turēju līdzi, un es viņam tur līdzi, un pēdējos 10 metros viņš vienkārši pazuda. Pēdējos 10. Un tas arī baigo motivāciju dot, tomēr peld blakus tādām zvaigznēm, tu ar viņiem esi nu, teorētiski konkurents. Tas arī dod visādu gan pieredzi, gan arī vēl gribas spēku tālāk trenēties. Jā? Tā kā par to, ka tu tur esi 20. vai 30. Vietā, nevajag uztraukties, tikai jāstrādā tālāk. Protams, tu brauc cīnīties pa medaļām. Jā? Nu, tāda visiem ir mentalitāte, bet nu, varam nostādīt visus faktu priekšā, ka mums tāda peldētāja nav. Jā? Un nav bijuši, jā, ir potenciālie peldētāji bijis, tas pats Uvis, jā, es, un pirms tam Romāns un Dūda, jā, nu taču tur mums Miskārovs, kas bija no Jelgavas PSRS laikā, jā, nu viņš medaļas arī dabūja, jā. Tā kā iespēja Latvijai jau ir, bet nu pagaidām tas nereāli, kamēr nav sistēmas, kamēr nav internāta priekšpeldēšanas, kamēr arī tiem top peldētājiem nemaksā normāli, jā. Nu, es atvainojos, kam tas vajadzīgs, jā. Tas tā kā, es varētu pateikt, ja es būtu pasaules reitingā, teiksim, basketbolā, ja, kā es biju peldēšanā, ja, es trešo vietu Eiropā biju, trešais Eiropā, man liekas, es biju pirms pasaules jaunatnes olimpiādes, trešais pasaulē 50 metros mugurstājies, arī vai ceturtais kaut kā tā, ja, nu, pareiķina NBA draftu, viņi arī vienu vecumu ņem, ja, un davai, pasaules rangs. Nu, es būtu 4. draft picks rangā, man miljoni. Kuri man miljoni, ja? Man par Latvijas rekordu iedot 25 eiro, ja? Kurus es varēju paņemt un izmest mīskastē, jo tas, man tas likās labāk, ka tad neko nemaksā. Ja? Tas man likās vienkārši smieklīgi. Ja? Un tev algu nemaksā kā pirmajam Latvijā nekādu. Ja? Tikai tad, ja tu dabūli no ārsts kaut kur, varbūt Lovs paldies, ka man nosponsorēja, ja? Tos gadus, tās nomenes palīdzēja vispār, jo tā tu pats maksā, lai mocītos, braukt uz čempionātiem tā tālāk. Ja? Nu, tur biļetes apmaksā, bet nu, prieš kam tas vajadzīgs? Nevienam nav interesi to darīt. Ja būtu algas, vārds būtu algas, es vispār diez žēlīgs. Es ar mūķinēm klostrī dzīvotu, ja? Un ja man miljons maksā, tad es vispār burbulī
tikai ēst rīsus, tur treniņš 10 stundas dienā, tā kā tur pilnīgi cita attieksme, ja? Bet ja tev nemaksā, tev gribas iziet ar draugiem kaut kur, ja? Pabraukāt ar mašīnu, ja? Atpūsties tur, varbūt kā aiziet uz kādu ballīti, ja? Nu, tur nu, nav nekādas motivācijas. Un tad cilvēki gaida, nu, ar kuru medaļas, ja? Tur Šaltāns startē pasaules čempionātā, iegūst zemo tur 35. Vietu. Ko viņi gaida no manis? Es tā jau daudz daru, ja? Bet nu, nekādas investīcijas pretī nav. Ja? Un tad cilvēki gaida rezultātus. Un tur jābūt vai nu muļķim, vai nu es nezinu kam, ja? Lai sagaidītu medaļu no Latvijas ar šitādu te ieguldījumu. 19 gadus vecais Jānis Šaltāns ir vairāk kārtējis Latvijas rekordists. Pērnā gada nogalē ņemtajās analīzēs konstatētā aizliegtā viela ir klenbuterols. Nu, es domāju, ka peldēšanā klenbuterols varētu palielināt, uzlabot rezultātus. Viņa samazina taukoļu daudzumu un šo vielu lietojot saglabājas muskuļu masa. Latvijas peldēšanas federācijas prezidents Kaspars Pons uzsver, ka 2 gadu diskvalifikācija atbilst starptautiskās antidopinga asociācijas kodeksam. Pons gan ir pārliecināts, ka Šaltāns aizliegto vielu lietojas neapzināti. Ņemot vērā to, ka Jānis ir arī astmatiķis un viņam problēmas ar elpošanas ceļiem, šī viela tika izmantota arī, lai uzlabotu tieši šāda veida problēmas, teiksim. Un tā bija viņa paša izvēle, ko viņš varēja nenoliet, kad viņš vienkārši neapzināti to bija darījis. Jā, beidzās karjera. Principā es karjeru pabeidzu 2 gadus, laikam bišu vairāk 2,5. Apakaļ decembrī. Principā man diskvalificēja par vielu, kas man nekādīgi nepalīdzēja startēt. Jā, nebija tā, ka kaut kas tur tika lietots, lai palīdzētu rezultātiem un tā tālāk. Jā. Protams, tur no dopinga federācijas, visas tās asociācijas, antidopinga asociācijas sanāca tā, ka viņi tur nostādīja to visu pasākumu tā, kā es vēlējos uzlabot savus rezultātus. Jā. Bet, nu, ja tā paņem to visu tā nopietni, jā, par to, kādas tās visas aizliegtās vielas, es diezgan, nu, tā padzināt, papētīt to visu pasākumu. Ja es kādreiz būtu domājis uzlabot savu rezultātu ar ķīmiju, teiksim tā, jā, un tādām lietām, tad mēs jau nerunātu par Latvijas čempionu titulu un tādām lietām, jo tas ir Latvijas čempionu, titulu iegūt ir gaužām vienkārši, nu, manos uzskatos, man tas bija vienkārši salīdzinoši, jā. Un lai es riskētu reputāciju un karjeru, jā, lai uzvarētu Latvijas čempionātā, man jābūt vienkārši stulbam, jā. Un sanāca tā, ka man diskvalificēja no tā visa uzpūta drausmīgāko scēnu, jā. Un sanāca beigās tā, ka, cik es noprotu, jo man joprojām skaidra informācija nav iedotas. Es esmu diskvalificēts uz 2 gadiem vai uz 4. Man joprojām es informāciju neesmu iegūvis ne no federācijas, ne no kā, jo principā to, ko es saņēmu no Finas, tur es sapratu vēstuli, ka man 2 gadi. To, ko es ieraugu tur antidopinga lapā, tur man ir 4 gadi, ja? Federācija, jaunā federācija, ja? Ar izcilo vadību pēdiņās. Ir vispār neko man nav pateikusi, jā, kas notiek, un es nekādu kontaktu ar viņiem nemaz nevēlos uzturēt. Jā. Un, man bija visi mīksti no šie faktori uz manu to dopinga lietu. Jā, un, es uzskatu, ka 2 gadi jau bija tāds baigais maksimums. Ja viņi man iedeva 4, viņi vienkārši man noraka. Un ko viņi noraka? Nu, principā normāli izlases dalībnieku, jā, stabili. Es, kad vajadzēja spēldēja, jā, visās sacensībās pārstāvēja Latviju centos. Un tomēr Latvijas rekords man bija, un čempionu titulu arī bija, un Baltijā es arī medaļās biju, jā, un Eiropā arī medaļās, un pasaules čempionātiem brauc un noraka, nu jā. Un tā arī tas viss man tur beidzās. Principā, kopš man beidzās, mēs lauzījos, varbūt jāatgriežas, jāvinnē. Bet tad es sāku skatīties, principā, tos visus jaunos sportistus, kas tagad peld Latvijā. Ja es biju domājis atgriezties nevis tādā starptautiskā līmenī, bet tikai Latvijā. Ja, un tie visi jaunie sportisti, ko es skatos tie rezultāti, es domāju, ko es tur darīšu? Nu, pa lielam. Ok, varbūt es varētu atgūt kaut kādu daļu no savas formas, ja. Nu, sacensties ar, principā, ar bērniem, jo es skatos, ka, nu, tur jauni cilvēki, ja, peld tikai. Un rezultāti arī, nu, ja būsim atklāti, nav nekādi izcilie. Jā, un pat, ja es atgrieztos to, tu tam, kāds es biju, jā, nu, es skatījos tad Latvijas čempionātu īsajā baseinā, gandrīz 23 ar lielām, viņai 50 grālu.
Un manās acīs tas nav rezultāts, un lai es cīnītos un teiktu, jā, es uzvarēju Latvijas čempionātu, čempionu titulu uzvarēju, jā, un man tas nebūtu nekāds gandarījums, vispār nekāds. Un es sapratu, ka labāk es pievērsīšos mācībām un savām lietām un saviem hobijiem, nekā es atgriezīšos visā tajā virtuvē atpakaļ. Sportā, ja tu profesionāli to grib nodarboties, jā, trenerim jābūt kā otram vecākam, jā, kas mācīs tev iebīdīt pareizi visu to domāšanu, jā, kā tu attiecies pret sportu un tā tālāk. Jā. Es nevaru nevienu sliktu vārdu pateikt par to, kā no bērnības audzināja mani Gaļina, jā, un tā tālāk, tā kā visu cieņu viņai, bet kad palika kādi 15, 16 un vairāk gadi, jā, nu, ir jāuzvedās savādāk ar cilvēku, jā, viņš kļūst pieaudzis, viņam mainās tās domas, jā, tu nevari turpināt ar viņu strādāt kā ar mazu bērnu, jā, pieliec apjomu, treniņa ziņā bija viss okay, bet, teiksim, psiholoģiski baigi audzināt taisni tajā vecumā, jo daudziem uznāk, tas, oh, es vairs negribu, es vairs nevaru, jā, un iet prom, tā kā teica, nu, Ģirds savā video vai Ļona tur arī stāstīja par darba etikā un visu, bet tur treneris ir ļoti, ļoti atbildīgs par to bērnu, lai tādā lielākā vecumā viņu turpinātu ieinteresēt tajā visā sportā, jā, un to raksturu tā kā savaldīt ar pliku kliekšanu un dusmošanos, nekas neies krastā, varbūt ar kādu, jā, izies, bet tā nav pareizi, es uzskatu, ka vajag ne tikai raksturu, tā kā savu raksturu turēt grožos, jā, ne tikai sportistam, bet arī trenerim, jā. Ja jūs tur rīvēsieties viens pret otru visu laiku un būsiet sagājuši ragos, nu, rezultāti arī nebūs. Ja godīgi, es gribēju 16 gados jau uz Londonu aizbraukt, man bija tāds mēķis, es uz to strādāju, es arī biju izpildījis normatīvu, jā. Es biju arī pirmais pēc punktiem Latvijā uz Londonu, tāpat kā Aļona, jā. Viņa bija pirmais, Uvis bija otrais un Gabriela bija otrā tajā laikā, bet fina noteikumi visiem ir vienādi, ja. Tur, ja es atceros, vēl bija izcēlies milzīgs skandāls, ka tur kā tā var, ja, un tad tur neatceros, Aļona vai Germans bija strīdējies, ka jāsūta viņa, ja, un tad tur viņa ir tuvu, bet man bija vistuvāk, jo ņēmu tos labākos, man kāds 500 trūka, lai es viens pats aizbrauktu, neviens cits nebūtu ticis, es būtu 500 ātrāk nopeldējis. Bet nenopeldēju visiem noteikumi vieni, ja. Uvis aizbrauc, man prieks, ka viņš aizbrauc, viņš labi nopeldēja, visu cieņu, tā kā tas man tikai uzdzina asumu, ja, es cerēju uz nākamajām. Bet sāku atkal, nu sākās visādi kašķi ar treneri, ja, mums domas bieži vien nesaskanēja, ja, daudz domstarpības. Un sanāca tā, ka tur man jau sāka apnikt tā peldēšana drausmīgi. Es jau gadu pirms es dabūju to savu diskvalifikāciju, ja, es jau gribēju kā pēdējo gadu, ka es peldu. Es domāju, nu, nē, uz Rio nē. Tā kā es Londonu centos, Rio var būt, un tad skatīsies. Bet tad atkal nedaudz asums parādījās, un atkal ar treneru strīdējos ļoti daudz, un tā arī sanāca, ka uz visām pusēm man izraustīja, un beidzās man tā karjera. Tā. Es varu pateikt, nekā nav labāk par to, ka tu esi uzvarējis, tā uzvaras garša, nekā nav patīkamāk dzīvē. Nu, es varu izteikties tā diezgan skarbi, bet man vislielāko prieku devu varbūt ne pat tas rezultāts, jā, ne varbūt pat tas Latvijas rekords, bet tas, ka es esmu pa lielam iznīcinājis visus vienā disciplīnā cilvēkus, jā. Ka viņi saprot, ka viņi man blakus nestāv, jā. Ja es tur vinnēju pa kapeikām, es, protams, visu cieņu visiem sportistiem, kas ar mani peldēja, jā, un tā kā man nav personīgi nekāda ne naida, ne pret vienu, jā. Bet tā oga, tas, kas dzen uz priekšu, ir tas, ka tu esi vinnējis pa gabalu, un tev gribas pa gabalu vinnēt. Tev gribas tā, ka tu piesit pie sienas, novelc brillītes, jā, jau pasties rezultātē, jau esi bišķiņ atpūties, un tad tikai piesit otrā vieta. Nekā labāk dzīvē nav par to. Un tas man arī dzina uz priekšu, es gribēju visur tā nopeldēt. Ne tikai Latvijā, bet Eiropā un visur. Un tas bija tāds baigais dzinums, ja, ka tev asins kā ir pilnīgi iekšā sēdēja uz to. Principā es uztatavēju, kad man jau viss beidzās ar manu karjeru, ja, bet tomēr man tas sports liekas ļoti skaists un tāds, nu, man sirdī tūs, ja, un tā kā es par peldēšanu būšu mūžam, ja, un es peldēšu droši vien arī līdz mūža beigām, ja, un es tas tagad vienkārši paņēmis mazo pauzi, tad man arī tas tetovējums ir principā ar simboliku, ja, no tā, ka es ar peldēšanu būšu līdz mūža beigām, ja. Tāda arī viņam tā doma bija.
peldēšanā Latvijā vajag sportistus nopietnus. Tas punkts pirmais, jā, ja nopietni sportisti, jā, tad tas ir jau solis uz labo pusi, jā. Ja tur ir, teiksim, tādi sportisti, kas, ai, nu es šodien atnākšu treniņu, rīt neatnākšu, vai man tur ir tāds brīvs apmeklējums, jā, es īsti nezinu, vai es gribu peldēt vai negribu, jā. Nu, tas nekam nedara. Būsim atklāti, tas nekam nedara, un nekāds dižais sportists no tāda cilvēka nesanāks, jā. Nākamais mirklis ir treneri. Daudz treneri joprojām trenē pa vecām, jā, un nekas inovatīvs tur nav, jā. Teiksim, fizioterapeits piesaistīti, jā, viņi pasaka, vien treners pasaka, nē, tās muļķības, tas arī neiet krastā, jā. Tur jābūt kopumam obligātā kā trenēšanas, tas ir visa maniera, kā notiek šobrīd. Arī, es domāju, daudz kur nedara, varbūt kāds klubs jau ir pamainījis kaut ko, bet, nu, es pagaidām neko neesmu dzirdējis, ka kaut kas ir mainījies, jā. Un tad pati augša, nu, kamēr tur federācijā notiek plēšanās ar lielisko jauno federāciju, tikmēr tur arī nekas labs nebūs, jā. Tur nemaz nerunāsim par federācijas galu, kas man, es vienkārši ar šokā, ko es dzirdu no cilvēkiem, kas tur notiek un kā tas viss tiek organizēts un teiksim, tā izpildīts, tas ir vienkārši murks, jā. Un piesavināties citu cilvēku nopelnus. Vienkārši es esmu šokā. Tā visa virtuva tur augšā ir miskasta, teiksim tā. Nevar tam visam pieiet ar tādu biznesa roku visam virsū. Jā, tur jābūt uz sportu, uz sporta attīstību, uz sportistiem tēmētāju mentalitātei, nevis kā iebāst naudu kabatā vai arī tur kaut ko parādīt, tur baigi forši, jā, tur, ka viss notiek, bet īstenībā tā nav, tas, nu, tas arī nav pareizi. Jā, tā kā man ir savs viedoklis, jā, bet, nu, katram savs,